Tu man pagaidi, ja? Nu, sveicināti skatītāji. Meža apvēl tērpu košu, labi gan. Sniegā seju noskalošu, labi gan. Oi, lec pa krūmiem zaķēniņi, maži meža zvērēniņi, labi gan. Decembra 20. datumi patiešām ir laiks, kad Latvijā, Rīgā un visur citviet pasaulē sniegbaltīti iet roku rokā ar mandarīniem, Santa Klauss ar karstvīnu, Ziemassvētku vecīts ar piparkūkām un Jēzus Kristus ar salmu puzuriem. Tas ir laiks, kad sakrājās un vienā lielā kamolā saplūst dažādas kultūras ietekmes. Kas tad īsti ir Ziemassvētku, kas ir saulgrieži, to visu mēģināsim noskaidrot. Un ir viena maģiska vieta, kurā ir zināmas atbildes uz pilnīgi visiem jautājumiem. Un tas ir Ziemassvētku tirdziņš. Es eju iepirkties. Santa Klausiņš arī jau klāt. Čau! Labdien! Labdien! Es taču esmu atnācis pie viskaistākās, pie visgaršīgākās, pie vislabākās sniegbaltītas skaidrītes, vai ne? Jā. Jā. Sakiet, kā tas nākas, ka piparkūkus tieši Ziemassvētkos ir mūsu pamatēdienas? Nu, tāpēc, ka tā ir latviešu tradīcija, Ziemassvētkos vienmēr cepa piparkūks, jo tad uzreiz mājās bija tāda Ziemassvētku sajūta. Cieniem latviešiem piparkūks taisīja no cukurbietēm. Es vēl atceros savu mammu, vārīja lielā katlā cukurbiešu sīrupu, un no tā viņa taisīja piparkūks. Nu, šobrīd piparkūks es cepu no iesala ekstrakta. Jā, jūs pati arī taisat mīklu, pati Jā, cepat? es pati taisu mīklu, es jau piparkūks cepu 30 gadus. Bet vai jūs kādreiz Jāņos ar uzcepat kādu piparkūku? Jā, tad man ir Jāņa simbolika. Un kāds ir viskaistākais un interesantākais novēlējums, ko kāds Ziemassvētkos ir novēlējis šeit? Viskaistākais ir, lai ir veselība. Ja būs veselība, tad varēs strādāt, tad varēs te stāvēt caur dienu. Ja tās nebūs, tad nebūs. Un es arī gribu novēlēt savam brālim, kurš pašlaik atrodas slimnīcā, lai viņš ātrāk izveseļojās. Jo viņš man dzīvē ļoti daudz palīdzējis, kad es audzināju 3 meitas, jo man bija trīnītes. Nu tad, lai brālim veselība, Jā. jums veselība, mirdzums acīs, smaidi sejā, un lai jūs vienmēr doma laukumā esat vismīļākā un skaistākā sniegbaltīte, kādu vien var vēlēties. Paldies! Paldies jums! Un jums arī! Sveiks! Labdien! Ko te dod? Karstu dzēriens. Kas šī? Paraudziņi, šie ir kompatiņi. Kompatiņi. Karsts kompatiņš. Paņemšu, pagaršošu. Kā tur īsti ir? Kāpēc Ziemassvētkos to vīnu karsē? Jau viduslaikos klosteros mūki taisīja karstvīnu ar ārstnieciskām zālēm kopā jauca, lai var viņu iedzert karstu un vienkārši priekam. Karstvīnam vispār ir tā, ka viņam liek klāt taisni tās sajūtas, arī tās pašas, ko piparkūkām. Kanēli, kardemonu, lai ir tās prieka sajūta. Un tur tam alkoholam nemaz nav tik liela loma. Tas alkohols ir ļoti, ļoti nedaudz. Bet pats vīns, tas, ko karsē, ir pilnīgi vienalga kāds, vai tur tomēr ir speciāls? Sarkanvīna. Sarkan. Bet tā, ļoti speciāls viņš nav. Jā, labi, lai tev priecīgi svētki. Paldies jums arī. Dzer dūšīgi. Labi. Un tiekamies, gan jau svētkos vēl tiek. Jā. Nu, ko te latvietis lika uz kārā zobu? Nu, tāda kārtīga zupa, kas ir pupas un dārzeņi, burkāns un speķītis. Jā. Zirņi. Nu, zirņi. Kā ir ar tiem zirņiem? Seniem latviešiem tas bija vispār tā kā pamatēdienas. Pupas, zirņi. Es domāju, ka jā, jo tas bija tas, kas rudenī bija ganģos, šķūņos, un to arī lika galdā. Nebija no Amerikas. Jā, nebija gan, jā. Jā, par gaļu kādu gaļu tad latvieši īstenībā ir ēduši? Nu, pīles kāja ir tāds īsts Ziemassvētku, ko mēs dodam no tāda. Pīles ķera tepat kanāla malā.
Nu, par to vēsture klusē, bet pīles ir garšīgas, jā. Peļņa pīrāgs ir ārpus konkurences, protams, ir biespiena maize, ābola maize un ķirbja pīrāgs ar kaltētām dzērvenēm. Vai jums ir kaut kāda nojausma, kādēļ mandarīns arī tiek celts galdā? Man pašai tā asociācija ir ar tādu apaļu un saulainu ziemas prieku, kas garšo lieliem, maziem, un tā jau nāk no diezgan seniem laikiem. Ko jūs gribētu pati sev novēlēt Ziemassvētkos? Es gribētu novēlēt, lai visa mana kuplā ģimene ir kopā, gan Ziemassvētkos, gan pēc Ziemassvētkiem ir veseli un laimīgi, un arī pārējiem to pašu. Cik kupli jums ir tā ģimene? 3 bērni. Labi, priecīgs. Paldies, priecīgs, vislabāk. Čau, zaķīt, kā tev iet, ko? Es paņemšu ragaviņas. Tā priecīgs tev Ziemassvētks, jā. Māsiņas, aitiņas. Kā iet? Klau, es varētu aizņemties šos rotājumus. Man jābrauc eglīt mežā izpušķot. Jums jau ir te pasties tāda liela skaista, ko es paņemšu, jā? Ko nē? Kāpēc nē? Es paņemšu, ja? Tad priecīgs jums visām 3 Ziemassvētkus. Un laiks laist uz Rīgas mežiem pēc eglītes. Ak, Dievs! Tu paskat, ko es sapirku, Būs man viss kaut kas tagad.